šodien es atbraucu pie Guntas, paskatīties, kā viņa šuj savus darbiņus un dažādas drēbes. Čau, Gunta! Čau! Sen neredzētu, vai ne? Tā, ko tik mēs te šodien nedarīsim? Mēs šodien piemērīsim Beatrisei kreklu. Mēs Beatrisei piemērīsim arī kleitu. Un kapuci. Un vislabākajā gadījumā ieliksim viņai arī odari. Daudz darba. Kā pirmo mēs uzmērīsim šo te kreklu. Un viduslaika apakšveļa. Hopā! Kurā mēs tūliņ skatīsimies, kā tu mums ļoti skaisti ievilksies iekšā. Ir labi, ir stingri. Parādi, ka vēl stingri. Augstāk, jā? Krūšu somas vietā? Jā. Nu, izskatās, ka krekls ir gatavs, jā? Tagad tik sašūt un būs labi. Tagad var vilkt pa virsu kleitu un skatīties, kā izskatās tā. Teiktu, viss ir ļoti labi. Parādi dupsīti. Pastieties, kāds skaists dupsīts. Tāpēc, ka ķīlis aizmugurē. Ļoti labi. Nekas vairāk pat nav. Var šūt gatavu. Placuļos drusci. Kā jau 14. gadsimtā, kura tērps tev tiek šūts, tev pienākas arī kapuce, puts. Šis ir ļoti bagātajā violetajā krāsā. Un no, teiksim, 13. gadsimta to atšķirs ase, kuras vēl nav, bet kura būs. Un tagad mēs piemērīsim, kā viņš tev labi izskatās. Un te vēl priekšā būs podziņas, ar kurām varēs aizpogāt ciet un atpogāt vaļā. Nu, ir labi, ir silti. Jā, ļoti. Un siltākā laikā var būt šādi. Un tad ir apkārt. Sezona ir tuvu. Es esmu čakla meitene, tādēļ mums ir sagatavots arī apakšveļas komplekts 13. gadsimta vīrietim. Dāvi, nāc šurp. Tev ir sagatavotas brē, tātad apakšbikses, lielas, jo lielam vīram liels apģērbs, un arī krekls, ko mēs tagad tev piemērīsim. Tadām! Tā. Nu, pacilā rokas, pacilā kājas, pietupsties, vai viss ir gan ērti. 13. gadsimtā tērps ir ļoti brīvs, trapecveida, nekas nekur netraucē. Jā. Es domāju, ir labi. Kreklam bija viss pupās, krekls vienkārši vajadzīgs vēl viens, jo uz kreklu var uzlikt visu, teiksim, bieži salātus. Vai viņam vajag visu kaut ko? Krekls viņam tur aizmugurē vienkārši Viņš nav baigi ilgmūžīgais tomēr materiāls. Ņemam ārā. Liksim iekšā. Jā, bet tikai šitas ir līdz un šī ir sintētika. Un sintētika šausmīgs līdz un ierst, un viss ir slikti. Un tu sevi ienīdīs, aizies sevi cieti. Un lūk, šito mēs dezintegrējam. Vērsim iekšā pareizā. Principā. Izmēras es labo paņēmus. Jā. Ļoti labs, ļoti pareizi. Un tagad būs ilga un sarežģīta vēršana iekšā. Man vienmēr ir mocījis jautājums, kāpēc
sieviešu zeķes ir īsākas, bet vīriešu ir garākas. Un tad mūsdienās ir atkal otrādi atnācis. Sieviešu ir garas, bet vīriešu zeķes parastas. Kāpēc tā? Tāpēc, ka viduslaikos sievietēm kleitas bija garākas un vīriešiem īsākas, un tagad ir otrādāk. Vīriešiem ir garās bikses, kur tās īsās zeķes tikai ir vajadzīgas. Garas, tad viņiem izņemot golfu spēlējot. Bet jā, tiešām viduslaikos sieviešu šosas, jeb zeķes, bija tikai līdz celītim, un viņa zem ceļa apsēja ar audumiņu, ar lentīti, ādas lentīti un tā tālāk. Savukārt vīriešu šosas, jeb zeķes, ir garas līdz augšai. 13. un 14. gadsimtā viņas piesien pie jostas vienā vietiņā. 15. gadsimtā jau viņas sien vairākās vietās, un tādos gadsimta otro pusē viņas pārvēršas tādās kā zeķu biksēs, un tad jau pamazām mūsdienām pazīstamajās biksēs. Tā ir tā atšķirība. Tātad galvenais vīrietim tajos laikos bija nesāt jostu. Jā, citādāk tas viss aizgāja diezgan tālu. Varbūt mūsu skatītājiem ir jautājumi par viduslaiku apģērbu vai šosē. Šoses. Šoses. Pastāsti varbūt arī, kas ir šoses. Šoses tas ir nosaukums, kādā dēvē šīs te zeķes no franču valodas šoses, kur tas nozīmē zeķes. Tieši tā. Ļoti skaidrs. Jā. Labi, par šosēm viss ir skaidrs. Nākošajā epizodē mēs droši vien šūsim vēl kaut ko nopietnāku vai pabeigsim arī šīs iesākto darbu.